Viņš uzreiz ielikās gultā un momentā aizmiga. Nav brīnums. Ar tādu dzēruma pakāpi. Es ceru, jūs neņemsiet ļaunākais pierunājumu Milu pāris dienas padzīvot pie mums. Bet jūs nevarat iedomāties, cik briesmīgā stāvoklī es viņu atradu. Jūs visu izdarījāt pareizi. Es nevēlējos viņu atstāt vienu. Mācītāja istaba vienalga stāv tukša. Un Nils Hēnemanis ir tikpat kā ģimenes loceklis. Daudz netrūka, ka būtu kļuvis par manu uz notiņu. Kā palika ar jūsu līgumu? Kas? Jūs taču neaiznesāt zupu Nilam tāpat vien. Jā, bet nesanāca. Es nevarēju pajautāt. Un tagad? Un tagad mums ir jāraugās, kā dabūt viņu uz kājām. Nē, es domāju ar jūsu līgumu. Ak, tā. Nav tik būtiski. Nils Hēnemanis jums svarīgāks par koncertiem? Pīķis un zēvele. Lūdzu? Es to laikam uztveršu kā komplimentu. Tā arī bija domāts. Kas ir? Nekas. Labāk atzīsties. Par ko? Tu priecājies, ka es palieku. Tēvs ir tiešām mainījies. Nepiekrīti? Es ceru, ka tā ir viņa un Mīlas dēļ. Vai esi gatava nākamajai mācībai par dārzeņiem? Vai šodien ņemsim gurķus? Kādus gurķus? Gurķi domāt iesācējiem. Šodien griezīsim šo. Redīsu. Kandidāte ieguvusi 100 punktus. Un kā balto redīsu sauc te Bavārijā? Nav nejausmas. Rācenis. Vai tas nav pārāk bavāriski pavāram ar zvaigznīti? Viss atkarīgs no tā, ko no tā pagatavo. Un ko mēs gatavosim? Mēs gatavosim salātus. Vieglas ar mazā suviņu un kokos pienu. Tā teikt, Koko Konrādī. Nu, gan mūsu restorāna vadītāji priecāsies. Kad būs pagaršojusi, bet nerīvēsim kā parasti ar rīvi. Man jums jāpateicas par to, ka esmu atguvis savu darbu. Nezinu gan, bet Sofija zina. Es tikai aktualizēju šo jautājumu. Patiesībā vislielākā ietekme uz tēvu ir jūsu draudzenei. Kā lai es revanšējos? Nav vajadzīgs, bet es uzstāju. Vakarā, bārā. Tikai mēs trīs. Dzērieni uz manu rēķinu. Kāpēc gan ne? Ideāli, līdz vēlākam. Ienāciet. Labdien, vai traucēju? Jaunais izpildirektors Sebastians Vegners. Viņš teica, ka var apraudzīt savu meitiņu. Nāciet iekšā. Sveika, mana maziņā. Sveika. Mamīte tik ļoti ilgojās pēc tevis. Vai man par to jāpasakās jums? Friedrichs saprata, ka tā bija kļūda aizliegt jums redzēt Milu. Beidzot, es varu tevi redzēt. Friedrichs, mēs izdomājām, ka jūs varēsiet paņemt Milu katru otro dienu uz pāris stundām, ja jums nav iebildumu. Paldies. Lielas paldies.
Un, kad savas māsas Jūlijas vietā slimnīcā satikāt Sofiju, uzreiz iemīlējāties? Tik ātri tas nenotika, bet, pietiks jūsoties kā nekā esam viena ģimene. Priekā. Nē, sākumā mēs bijām labi draugi. Sofijas amnēzija un identitātes meklējumi. Viņas atmiņas mūs saliedēja cieši kopā. Tas notika kādā pludmales ballītē Taizemē. Iespēja kā zibens. Mēs nodejojām visu nakti un tagad es zinu, ka viņa ir mana mūža mīlestība. Šāda apziņa laikam ir viskaistākais, kas ar cilvēku var notikt. Noteikti. Ja tiks runāt par mums, Niklasam noteikti jau ir garlaicīgi. Tiesa, piedod. Nē, nekas. Un kā ar tevi? Vai tu arī esi jūras fans? Jā, man patīk pie ūdens. Vai tāpēc apmeties Barcelonā? Arī. Bet vispār es mīlu kalnus. Tāpat kā es? Tiešām? Sofija ir kā traka uz kalniem. Jā, atšķirībā no Sebastiana, kas pilnībā fiksējies uz jūru. Intereses mēdz būt dažādas. Ja tev patīk kalni, kāpēc gan mēs nevarētu doties pārgājienā? Tam viņam nav laika. Mēs varam izbrīvēt laiku. Es piedalos. Uzmini, kurš tagad strādā Firstenhofā. Mīļā draudzenīte, vai tu tagad izmanto manus 20% un pieņem sev asistentu? Pagaidām vēl ne. Uzmini. Labi. Vai es viņu pazīstu? Tas ir viņš vai viņa? Vai kaut kas? Tas ir viņš. Un tu pazīsti no skolas laikiem? No skolas? Nav nejausmas. Johens Mellers. Džo? Džo Mellers? Tās Džo. Un par ko? Par tenisa treneri. Vai tad viņš nespēlē profesionāli? Jā, un neslikti. Un tagad uzmini, kuru viņš vēlas par dubultspēles partneri. Kopš kura laika tu spēlē tenisu? No šodienas. Un viņš vēlas ar tevi piedalīties turnīrā. Džo teica, ka man ir milzīgs talants. Aha. Nu jā, bet es atteicos, jo apsolīju Mihēlam, ka mēs spēlēsim kopā. Mihēls jau ir gatavs. Sazvanāmies rīt. Sveicinu Leonardu un tanti Martu. Un tu pasveicini visus no manis. Un lai jums labi iet. Čau. Sveicienu no Paulīnas. Paldies. Varam iet? Esmu izsalkus kā zvērs. Nav brīnums pēc tā, kā šodien izskrēdījies pa tenisa laukumu. Kas ir? Nekas. Es mazliet dzirdēju no tavas sarunas, un, ja tu tiešām turnīrā labāk vēlies spēlēt kopā ar Džo? Nekādā gadījumā. Mēs abi esam komanda, un arī spēlēsim kopā. Tiešām? Es par to nemaz nebiju domājis tik nopietni. Nebija? Nē? Ak, tā, skaidrs. Nu, tad es spēlēšu ar Johenu. Es gribu uzvarēt, nevis, lai mēs abi paliekam pēdējā vietā. Skaidrs? Tad es padošu viņam ziņu. Jā, tas būtu vislabākais. Vai tev tiešām tā vajadzēja? Tu uzvedies neciešami. Ak tā? Jā, katrā otrajā teikumā mēs esam tik laimīgi un iemīlējušies. Vai tiešām neredzēji, kāds man bija kauns? Un Niklasam arī nepatīkam. Tu maldies. Tieši tāpēc man vēlreiz jāatgādina, ka tev ir draugs. Blēņas. Jūs redzat tikai viens otru. Kalni un ēst gatavošanu. Un tu nevari apvaldīt savu greizsirdību uz vienu mirkli? Nē, jo jūs esat brālis ar māsu sasodīts, un tu, Sofija, štāva dzīvo kopā ar mani. Jā, bet... Un tā lai arī paliek. Jo no tā ir atkarīga mana nolādētā dzīvība. Es domāju, ka varu paļauties uz tevi.
Sveiki! Labrīt! Labrīt. Kā iet? Gribi ar mani pieklājīgi papļāpāt? Piedod, es tikai vēlējos zināt, kā tev iet. Mihēl, pagaidi. Vai tiešām tev tas interesē? Man iet sūdīgi. Laipni lūdzu klubiņā. Tas, kas noticis ar Andrē, ir tik neaptverami. Netaisni, ka mēs vairs nekad neredzēsimies. Un tieši jūs abi kļuvāt par labākajiem draugiem. Kāpēc ne? Mēs bijām diezgan atšķirīgi, bet bija arī daudz kopīgā. Piemēram, Mūsu neveiksmīgā pieredze ar sievietēm. jā, tā varētu būt. Man Andrē ļoti pietrūkst. Man arī. Paklau, vai tu jau esi ko dzirdējis par to tenisa turnīru? Jā, gan. Tava draudzene spēlēs pārī ar Džo Melleru, jauno tenisa treneri. Kā tu zini? Džo man vakar izstāstīja bārā uzreiz pēc tam, kad Koko viņam zvanīja. Ak, izstāstīju. Es sāku prātot, vai man arī nevajadzētu piedalīties. Tev? Es esmu izcila tenisa spēlētāja, ja gadījumā es aizmirsis. Atceries reiz viena zaudēta tenisa mača dēļ, tu lūdzi manu roku? Jā, tiesa. Tā bija. Vai tu nezini kādu piemērotu dubultspēles partneri?